Tad 8 gadus atpakaļ entuziasts un draugu kopa sāka ar velosipēdu restaurāciju. Diezgan ātri tas izveidojās arī par profesionālu darbību, jo cilvēki bija diezgan sajūsmināti par to veco velosipēdu garšu, smaržu un to lietu, kā tas ir izdarīts tanīs laikos. Un 4 gadus atpakaļ jau parādījās pirmie jaunie Ehrenpreisa velosipēdi, rezultātā arī ražošana tika atjaunota. Ehrenpreisa Original. Kvalitāte līdz pat sīkākajai detaļai, dizains un funkcionalitāte – stāsts. Ehrenpreisa divriteņi ir vēsturiskais mantojums ar jaunu modernu dizainu, modernām tehnoloģiskajām iespējām, un mēs pievēršam uzmanību katrai detaļai līdz milimetra simtaļai. 2015. Gada sezonē mums ir jauns modelis, dāmu un kungu variants. Pāriem modeļiem kā Gustavs un Paula arī geometrijā, ja skatās uz rasējumu, var sastīt ļoti liels līdzības no 30. Gadu modeļiem. Tur ir saglabāts tieši tas vēsturiskais kultūra mantojums daudz vairāk. No šo riteni mēs tad ņemām un sākām no pilnīgi baltas lapas. Tas prasīja ļoti, ļoti daudz darba stundas un ļoti kvēlas sarunas starp kolēģiem, kam ir jābūt uz tā riteņa un kā viņam ir jāizskatās, kā uz viņa ir jājūtās. Mums ir tas gods būt izvirzītiem Latvijas investīcija attīstības aģentūras eksports un inovācijas balvai. Ehrenpreisa leģenda ir atzīmusi ne tikai Rīgā, Latvijā, bet arī to ir novērtējuši Skandināvijā, Vācijā un pat mūsu velosipēdu aizceļojuši uz San Francisco un pat Singapūru. Tā kā mūsu velosipēdi rada prieku daudziem pasaules velo mīļiem un tie, kas novērtē mūs. Ārvalstu ekspertu atziņas un pašmāju uzņēmēju pieredze LIA biznesa formā cēsīs 4. decembrī. Piesakies www.lia.gov.lv.